Re, viss ēters ir te! Bet šodien Ventspilnieki pludmulē vēroja roņa Arnolda atgriešanos Baltijas jūrā. Un pavasarī pelēkais ronēns tika atrasts novājināts Majora pludmulē, no kurienes tika nogādāts uz Rīgas zooloģisko dārzu, lai palīdzētu viņam atlapt. Viņš izrādās smags tur iekšā. Tomēr. Jā. Ronis Arnolds Ventspilī no Rīgas zooloģiskā dārza šodien ieradās pārnēsājamā kastē, no kuras nemaz nesteidzās izkāpt. Un arī uz jūru reiz savvaļā dzimušais ronēns nemaz nesteidzās. Kā Ronis dodas atpakaļ jūrā, bija ieradušies vērot arī skolēni. Dzīvnieks nervozēja un izdeva draudīgas skaņas. Arī jūra, protams, ir sveša, vide sveša, vieta sveša. Viņš sākumā, protams, iepazīstoties, pagaršoja arī ūdeni, smaržu ieelpoja. Tās arī ir pilnīgi svešas savādākas. Pelēko Ronu Arnoldu uz Rīgas Nacionālo zooloģisko dārzu šogad aprīlī atveda dabas aizsardzības pārvaldes inspektors no Majora pludmales. Mazulis tika atrasts novājināts un ar brūci ap aci. Ronim bija liels svarzudums, tādēļ bija nepieciešama rehabilitācija. Sākotnēji dzīvnieks atteicies sadarboties ar zoodārzes speciālistiem, taču pacietīgi turpinot ārstēšanu, izdevās viņu atvesļot. Viņš sāka patstāvīgi ēst, un tad ar vienu, ejot uz lielākiem baseiniem, iemācījās pats peldēt. Un kā numur viens spīdnieka titulā arī nokļuva līdz situācijai, kur mēs varējām dot viņam iespēju atgriezties jūrā. Pēdējos mēneši tīpaši viņu arvien mazāk bija kontakts ar cilvēku, lai viņš to asociē tomēr ar kaut kādām briesmām un piesardzību, lai viņš nenāk diedelēt. Un viņam arvien mazāk deva arī zivis kopā ar cilvēku, lai viņš neasociētu šo, un arvien kustīgākas, lai viņš viņas ķertu un arī attīstītu muskuļus, kas vajadzīgi peldēšanai, jo tāpat kā šodien viņi ir būtiski. Zoodārzes speciālisti uzskata, ka šobrīd jūras dzīvnieks ir gatavs atgriezties ierastajā vidē, jo roņa svars sasniedzis 40 kg, un viņam izveidojusies pietiekama bieza tauku kārta, kas palīdzēs nesalt ziemas periodā. Pieredze liecina, ka savvaļas roņi labi iedzīvojas Baltijas jūrā arī pēc zoodārzā pavadītā perioda. Roņu uzturēšanu un ārstēšanu Rīgas zooloģiskajā dārzā ar finansiālu palīdzību jau gandrīz 10 gadus atbalsta Ventspils pilsēta. No Ventspils ostas dodoties dziļāk jūrā ar robežsardzes kuģi dabiskajos dzīves apstākļos atgriezti jau vairāki roņu mazuļi. Šoreiz ronīts Arnolds jūras plašumos devās tieši no publiskās pludmales. Oskars Adamovičs, Tatjana Saksaganska, Gondopornets, Edgars Fjodorovs, Kurzemes televīzija.